Re, viss ēters ir te! Vakcinācija Latvijā ir gandrīz apstājusies, tā secina Nacionālais veselības dienests. Pat labam no visiem Latvijas iedzīvotājiem vakcinācija pabeiguši 69%. Lielākās raizes rada seniori, gandrīz 100 tūkstoši nav saņēmuši nevienu Covid poti. Pēdējās nedēļas laikā vidēji dienā poti saņēmušas 687 personas, vairums tieši balstu vakcīnu. Pērn pavasarī, kad sākās aktīva vakcinēšanās, tie bija pāri 15 tūkstošiem dienā. Šobrīd joprojām ir aptuveni 500 tūkstoši cilvēki, kuri nav saņēmuši nevienu devu. Ģimenes ārste un vakcinācijas koordinātori RTV saka, tam ir vairāk iemesli. Ļoti daudz cilvēku šobrīd slimo, vai ir tikko izslimojuši, ir atcelt arī epidemiologiskās drošības noteikumi. Liela daļa gribētāji savas balsta vakcīnas saņēma ziemas periodā, tas bija decembris, janvāris un februāris, kad pienāca tam attiecīgais laiks. Un tad tie, kas varbūt bija mazliet tādi nogaidoši, kuriem pienācās balstu vakcinācija vai pamatu vakcinācija, tie ar COVID-19 ir izslimojuši. Vakcinācijas projekta nodaļā stāsta, ka šobrīd nemaz nekoncentrējas uz bērnu vakcināciju un gados jaunu cilvēku revakcinēšanu. Šobrīd lielākas raizes ir par gados vecākiem cilvēkiem. Galvenā uzmanība tomēr ir uz riska grupām. Uz nevakcinātiem senioriem, jo joprojām Latvijā mums ir ļoti daudz nevakcinātu seniori. Par vecāka gadagājumu cilvēku nevakcinēšanos satraukumu RTV pauž arī ģimenes ārsti. Tiesa, tagad informācijas aprete ir labāk sakārtota, un tāpēc ārstiem ir vieglāk strādāt. Pagājušajā nedēļā arī mēs saņēmām tādu aktualizētu informāciju, un tas tiešām ir labs tāds mums atbalsts. Tiek apkopota informācija, tad, vai pacients ir vakcinēts, kad ir vakcinēts, kad ir nepieciešama balstu vakcinācija, un vai ir pārslimojis. Taču vaicājot, vai šis vakcinēšanās tukšais periods neveidosies par caurumu, jeb šo augstu saslimšanu, kurš pēc kāda laika būs jālāpa, ģimenes ārsti RTV saka, lai tā izteiktos par tālāk nākotni, pietrūks mums datu. Vakcinācija nedarbojās ilgstoši attiecībā pret COVID-19. Mēs runājam attiecībā par omikronu, ir par 3-4, iespējams 5 mēnešiem. Par tādu vērā ņemam aizsardzību. Vai tas, ka mēs teiksim, vakcinēsim tagad papildus pavasarī, vai tas mums dos kaut kādu aizsardzību rudenī, maz ticams. Pastāv jau tāda iespēja, ka mums būs vajadzīga šīs balsta devas, un tas būs vajadzīgas visticamāk šajā te rudens periodā. Lai pārliecinātu par potēšanas nepieciešamību riska grupas, šobrīd Rīgas Stradiņu universitāte veicot pētījumu, lai noskaidrotu nevakcinēto iemeslus. No ievāktajiem datiem vakcinācijas organizatori rudenī varētu ieviest efektīvākus veicināšanas pasākumus. Santa Adamsone, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.